Cilvēks. Labi. Cilvēks. Jā, cilvēks, super pateica, ļoti labi. Perfekti, vienkārši malacis. Skāpis. Jūs. Cil? Cil. Cilvēks. Jā, cilvēks. Ļoti smīgi. Dakteris. Cilvēks. Dakteris. Jāsā. Visus. Plaukts. Skapi plaukts. O-o! Nokrītā cilvēks. What's the dinosaurs? Cil? Cil. What's? Cilvēks. Cil? Cil. Yes. Vex. Ve. Malacis cilvēks. Ļoti smagi pateici. Jē. Jē. Brauc. Cik. Malacis, cik tu pareizi pateici. Ļoti labi.